Tu ienāc manā dzīvē kā svešinieks, bet man kādreiz teica, meitene nevar būt draugs. Viņas ir tikai ienaidnieces kādā attiecībās, bet tu parādīji, ka vienkārši kāds var kļūt par māsu. Mūs nesaista tikai veidot darbus citiem, māsiņa sajūta ir, kā mēs būtu staigājuši šo dzīvi ar vieniem un tiem pašiem apaviem, tikai katram sava ķēde. Tu saproti, un pat atbalsts tajā brīdī, kad es to mazāk gaidu. Tu esi māsa, kas tevi saprot, nevis tāpēc, ka jā, bet tāpēc, ka jūt. Es tevi nelaidīšu prom, es tevi turēšu un sargāšu. Es tevi uzklausīšu, sapratīšu un būšu līdzās, kad neviens nebūs klāt. Es būšu tas, kurš tev vienmēr liks pasmaidīt un pareizai nosargt. Tu esi mana māsa, nevis asinīs, bet dvēselē. Tu parādīji, ka meitene nevar būt draugs, ka viņa var būt pat vairāk māsa. Mēs abi esam gājuši cauri, tikai katrs savā ķēdā, bet mūsu apavi tie ir tie paši. Tu man uzrakstīji nevis tāpēc, ka jā, bet tāpēc, ka gribi. Un es tev atbildu, paldies, ka esi, kas saproti, ka nelaid prom. Es būšu tas, kurš tev vienmēr liks pasmaidīt un pareizai nosargt. Tu esi mana māsa, nevis asinīs, bet dvēselē. Tu ienāci kā svešinieks, bet tagad tu esi māsa.